Audzējs Igurnī, šāda diagnoze tika noteikta sievietei, kura ārstam sūdzējās par sāpēm muguras lejasdaļā. Speciālistiem tas ir milzīgs izaicinājums, jo šādas lokalizācijas vēzis ir ārkārtīgs retums un liels draudz pacienta dzīvībai. Un tas ir ļaundabīgs audzējs, kam vienīgā iespējama ārstēšana ir ķirurģiska izņemšana. Tad nav ne ķīmijterapijas, ne starterapijas. Un šī lokalizācijā Latvijā operācijas nav bijušas, kāpēc? Tāpēc, ka tā ir ļoti, ļoti sarežģīta vieta. Tātad tie operācijas un pēcoperācijas riski, kas pacientei draudi, ir milzīgi. Tāpēc šādas operācijas veids tikai pasaulē nedaudzās vietās, kur ir viss iespējamais tehniskais nodrošinājums, un pirmām kārtām ir pieredze to darīt. Audzējs aptuveni bija šitā liels. Jā, tas ir liels audzējs. Šāda veida operācijas pārsvarā veids pasaules lielās universitāšu klīnikas – Vācijā, Lielbritānijā, Francijā, Amerikā, Japānā. Tuvākā vieta, kur ir veikta šāda operācija, ir Somijā, kur 10 gadu laikā ir veiktas 20 šādas operācijas. Šis ir Igurņa makets, un audzējs atrodas lūk šinī kaulā iekšā. Tātad pacientei tikai izstāstīts, ka nu, tā viņas situācija ir tāda, kāda ir. Ja mēs neko nedarīsim, iznākums ir diemžēl skumšs, kas ir 1-2 gadu laikā, un tas ir ļoti nepatīkams un mokošs, vai nu mēs mēģinām darām, vai nu kā ir, tā ir. Jo Covid situācijā arī pacientu ārpus Latvijas ārstēšana ir ļoti apgrūtināta, pacientu mobilitāte. Tātad, un pacienti piekļūt tam, ka mēs mēģinām. Tādos brīžos, kā šis, kad ārsti nevar vadīties pēc iepriekšējām operācijām, nākas vadīties pēc literatūras un citu pieredzes. Tika zvanīts kolēģiem citur pasaulē, kur ir pieredzējuši šādas operācijas, kā arī ilgs laiks tika pavadīts vairākos pētījumos un webināros. Sievietē tika veiktas vairākas operācijas. Pirmā notika septembra sākumā onkoloģijas centrā, kur operēja dakteris Andrejs Pčolkins un Lauris Repša asistēja. Pati operācija norisinājās 3 stundas. Ja mēs operācijas laikā kaut ko sabojājam, pacients nepilns minūtes laikā nekontrolēt nosiņa bez variantīja. Tātad mums vispirms ir tie asinsvadi visi jāredz, jāatdala no audzēja, jāpabīda maliņā, jāsagatavojas tai galvenajai operācijai. Un pie audzējiem tas svarīgais noteikums ir, ka mēs nedrīkstam audzēju pa gabaliem ņemt laukā. Mums jāizņem pilnīgi viss, veselo audu robežās viņu neatverot. Vienkāršāks variants, ka mēs izņemam visu krusta kaulu, bet tad pacients nekad vairs nebūs spējīgs staigāt ar savām kājām. Viņš būs izārstēts no onkoloģijas, bet viņš pārvietosies ratnē krēslā. Un šī bija tā iespēja, kad mēs tos iepriekšējā operācijā atradām nervus, kas iet uz kājām, lai pacients būtu spējīgs klusināt kājas un staigāt. Un tad no tā liela operācija bija, ka mēs audzēju izņēmām tā, ka tos nervus saglabājām un asinsvadus. Un pēc tam ir tā, ka, ja mēs izņemam to krusta kaulu laukā 2/3, mums vairs mugurkauls neturās kopā ar iegurni. Tā turēšanās ir tad ļoti nosacīta. Lai pacienta spētu staigāt, bija nepieciešams savienot mugurkaulu ar iegurni, tāpēc talkā tika ņemtas skrūves un implanti. Tā, ka mums ir palikusi neliela daļa no kaula, un mums ir metāla implanti, ar ko tas viss turās kopā. Tātad šī operācija aizņēma 8 stundas. Ir tā, ka brigāde atnāk 10:00 no rīta uz operāciju zāli, sāk operēt, un 6:00 vakarā mēs beidzam. Tā ka viss ir izoperēts bez pusdienu pārtraukuma, bez kafijas pauzēm, jo ir tā, jo garāka operācija, jo lielāka pacientam riska, un mēs negribam kaut kādas komplikācijas, no kurām varējām arī izvairīties. Šāda operācija tika veikta pirmo reizi valstī, un Lauris Repša ar ETV ziņām atzīst, ir liels gandarījums par paveikto. Prieks par pacientu, kam šķietami bezcerīgā, neglābjamā situācijā mēs tomēr varējām palīdzēt, un mums nebija nekādi dramatiski notikumi, kas varētu šo visu apgrūtināt. Nu, ir personīgais gandarījums. Šobrīd pacienti atrodas mājās. Tiesa gan ārsti viņai neļauj staigāt bez palīgierīcēm, lai mīksti auda līdz galam spētu sadzīt. Tāpat pacienta nevar sēdēt, šobrīd tikai stāvēt un gulēt. Emīls Višķers, RTV.